Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs šodien apmeklēja Valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta Rīgas reģiona pārvaldes 5. Un 2. Daļu. Vizīšu mērķis bija pateikt paldies glābējiem un uzzināt, kādā stāvoklī ir ugunsdzēsēju depo. Milzīgi kontrasti, secina valsts prezidents. Viens ugunsdzēsēju postenis ir moderns un labi ekipēts, bet otrs izskatās tāpat kā pirms 40 gadiem. Uzmanību pievērst arī zemajam atalgojumam glābšanas dienestā. Tie ir 800 eiro pēc nodokļu nomaksas. Tas arī skaidro, kāpēc dienestu skar personāla trūkums. Prezidents uzsver, ka valsts drošība jāskata kā viens nedalāms lielums un nedrīkst būt milzīgas atšķirības starp dažādām struktūrvienībām, kas vajadzīgas iedzīvotāju drošībai gan miera, gan krīzes apstākļos. Pirmām kārtām brauciena mērķis bija arī savā ziņā apliecināt to, ka iekšējā drošība un ārējā drošība ir nedalāmas. Un, ja mēs esam ļoti daudz investējuši naudas aizsardzībā, kas ir ļoti pamatot un pareizi, tad mēs esam diezgan nopietni novērti atstājuši gan ugunsdzēsības dienestu, gan iekšlietu sistēmu kopumā. Un, es runāju ar ugunsdzēsējiem, kas strādā 17 gadus, kas strādā 3 gadus, 2, un viņi pilnīgi atklāti daudz saka, mēs nevaram uzturēt ģimenes, un to ir jārēķinās. Lai meklētu veidus, kā līdzsvarot dažādu dienestu attīstību un risinātu esošās problēmas, valsts prezidents vēl tiksies ar iekšlietu ministru, finanšu ministru un arī premjeru.